Latvijas 43. atklātā matemātikas olimpiāde, 8. klases otrais uzdevums. Vai var atrast tādus veselus skaitļus A un B, ka A reiz B reiz iekava vaļā A plus 43B iekava ciet vienāds ar 434343? Šādos uzdevumos, kur kreisajā pusē ir reizinājums un jānoskaidro, vai viņš var ar kaut ko būt vienāds, mums ir iespējams aplūkot atlikumus, ko dod A un B, dalot ar dažādiem nelieliem veseliem skaitļiem. Vienkāršākais, ko mēs varam izdarīt, ir aplūkot, vai viņi var būt pāri vai nepāri. Iezīmēsim mazu tabuliņu. A ir horizontālais, viņš var būt vai nu pāri vai nepāri. Attiecīgi B arī var būt vai nu pāri vai nu nepāri. Ja kaut viens no skaitļiem A un B ir pārskaitlis, tas ir, ja mums ir vai nu šis gadījums, vai šis gadījums, vai šis gadījums, tad arī reizinājums būs pāru skaitlis. Jo reizinot A un B, kur kaut viens no viņiem ir pāru skaitlis, reizinot vēl ar kaut kādu iekavu, vienmēr būs pāru rezultāts. Mums vajadzīgais rezultāts beidzās ar nepāru ciparu 3, tātad viņš nevar būt pāru skaitlis. Atliek vienīgā iespēja, ka gan A, gan B ir nepāru skaitļi. Ja viņi abi ir nepāru, tad iekaviņa A plus 43B ir arī nepāru skaitlis plus nepāru skaitlis. Divu nepāru skaitļu reizinājums sanāks rezultātā pāru skaitlis. Un viņu reizinot ar kaut kādiem nepāru skaitļiem A un B, rezultāts atkal būs pāru skaitlis. Atkal ir pretruna, jo rezultātam jābūt nepāru skaitlim, kurš beidzas ar ciparu 3. Tātad esam ieguvuši pretrunu. Neviens no šiem gadījumiem neder. A un B nevar būt nepāru, nepāru skaitļi, tādēļ šādus skaitļus atrast nav iespējams. Dalīšanās ar 2 nav vienīgais veids, ko jūs varat aplūkot. Jūs varat, piemēram, mēģināt sadalīt reizinātājos šo lielo skaitli. Pirmkārt, viņš dalās ar 43, 1, 0, 1, 0, 1. Tālāk šo var izdalīt ar 3, būs 3367. Šo skaitli var izdalīt ar 7. 481 var izdalīt ar 13. Un iegūt rezultātā 37. Līdz ar to mēs esam pārliecinājušies, ka A reiz B reiz A plus 43 reiz B ir vienāds ar 3 reiz 7 reiz 13 reiz 37 reiz 43. No šeienes mēs uzreiz redzam, ka A nedalās ar 43, jo ja viņš dalītos, tad gan pats A dalītos ar 43, gan arī šī summa dalītos ar 43 un rezultātā sanāktu, ka reizinājumam jādalās ar 43 kvadrātā, bet šeit šis 43 iedalās tikai vienu reizi. Nu, un tādēļ sanāk, ka, ja reiz A nedalās, tad B ir jādalās ar 43. Nu, un pieņemot pat, ka B ir pats mazākais skaitlis, kas dalās ar 43 un ir lielāks par 0, ja mēs ieliekam B ir vienāds ar 43, mēs iegūstam A reiz 43 reiz A plus 43 kvadrātā, un varam sākt ievietot vērtības. Ja A ir vienāds ar 1, tad mums nekas nesanāk. Ja A ir vienāds ar 3, tad mums arī nekas nesanāk. Visbeidzot, ja A vienāds ar 7, tad rezultāts 7 reiz 43 reiz 7 plus 43 kvadrātā. Rezultāts ir 5, 5, 8. 6, 5, 6, kas jau ir lielāks par vēlamo rezultātu. Un, ja mēs liksim A vēl lielāku par 7, tad tas būs vēl lielāks, tad tie varianti arī visi neder. Līdz ar to pārbaude ar dalīšanos ar divnieku nav vienīgā iespējamā. Tikpat labi var pārbaudīt, kurš dalās ar 43.